Trešdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 19.10. un svētdienās, 11.00. Neviens nespēja saturēt mūs! Basketbola klubi Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LD Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Mikor un akciju sabiedrība LNK Industries. Labdien visiem, kas šobrīd klausās Radio 1. Šajā saulainajā dienā jūs atkal sveicina raidījums Bumba grozā. Pēdējo reizi mēs ar jums tikāmies pagājušo trešdienu, kad pie mums studijā viesojās BK Jēkabpils galvenais treneris Igors Miglinieks un basketbolists Pāvels Veselovs. Nedēļa ir pagājusi un ir gan jauni notikumi, par ko jums pastāstīt, gan arī mums ir jauni studijas viesi šodien. Tātad iesākumā par notikumiem. Tātad LBL notikušas divas spēles. Trešdien 5. martā tepat Sportenamā uzvara pār basketbola klubu Jelgava. Un sestdien 8. martā izbraukumā pārspēc basketbola klubs Saldus. Mūsējie malači atkal divas uzvaras un stabila trešā vieta LBL pamatturnīra tabulā šobrīd. Bet tagad gan pievērsīsimies mūsu šodienas studijas viesiem. Un tā, šodien pie mums ciemos ir BK Jēkabpils fizioterapeite Ance Zariņa. Sveika, Ance! Labdien! Un otrs studijas viesis ir basketbolists Mārtiņš Kravčenko. Sveiks, Mārtiņ! Sveiki! Iesākumām par aizvadītajām spēlēm. Mārtiņ, cik daudz spēkus komandai prasīja uzvara pār Jelgavu un Saldu? Negribēšu melot, bet īstenībā mēs atdevām, lai arī abas spēles vinājām, atdevām ļoti daudz spēks. Es pat teiktu, ka mēs pirmajā spēlē atdevām vairāk spēks, jo pret Jelgavu mums tiešām neizdevās pirmais puslaiks, atļauj viņam iemest daudz brīvus metienus un mēs pat otrā puslaikā dabūjām atspēlēties, kas vienmēr liek tev pielikt lielāks spēks, nekā ka tu jau esi vadībā. Bet nu, tā kā mēs trenējamies ļoti kārtīgi, mums spēki daudz, tad mums otrā puslaikā nesagādāja problēmas. Atsisties un arī izvirzīties vadībā un veiksmīgi arī vinnēt to spēli. Un Saldu? Saldu atkal bija tā, ka mēs bijām gatavi tā kā vairāk spēlēt agresīvāk, bet tā pretinieka komanda mums visiem spēkiem bremzēja, lai mēs tikai neskriet, jo viņiem arī nebija pilns sastāvs. Un tā mums arī tā spēle neaizgāja un tad vienmuļa tā spēle bija. Un it kā sanāca pēc tā rezultāta, ka dabūjām mocīties ar viņiem. Bet nu, beigās viss labi beidzās. Un kā tu pats vērtē savu sniegumu šajās spēlēs? Pret Jelgavas varbūt bija samērā labs sniegums, pret Saldu varbūt nebija tas labākais, teiksim tāpat slikts. Bet nu, galvenais, protams, ka abās spēlēs tika izcīnīts uzvars un tas ir pats galvenais. Un vispār šajā sezonā kā vērtē savu darbu? 10 baļu sistēmā, kad 6. Nu, jau gan. Nu, 7 varbūt. Tā, sestdien pirms brauciena uz Saldu redzēju, ka pabijāt Vecpilsētas laukumā. Pastāst, Mārtiņ, ko jūs tur darījāt? Nu, jā, tā kā pagājuši sestdien, jā, tas bija. Jā, sestdien, jā, bija 8. marts, kas, nu, visiem zinām, kā sieviešu diena. Tad mēs gribējām pārsteigt šeit Jēkabpilī vietējās sievietes ar mazu dāvaniņu, jā, nu, ziedus pasniegt. Un to mēs arī kārtīgi izdarījām agrā rīta stundā. Nu, malači, un mājās arī savas sievietes apsveici. Protams. Ļoti jauki. Pagājušajā raidījumā mēs iesākām sarunas par to, ka klubam tā kā gaidāms papildinājums. Un treneris jau minēja, ka tas būs Rēnis Strupovičs, bet nu, tās kārtas kaut kā sakrit savādāk. Un otrdien, vakardien klubs nāca klajā ar ziņu, ka līgums parakstīts ir ar Miku Sokolovu. Mārtiņa, vai tu zini kaut ko par šo spēlētāju? Nu jā, protams, es zinu, es vairākas gadus, nu, kopā neesam spēlējuši, bet pret viņu esmu spēlējis jā, ļoti daudz, un šogad viņš mums sagādājis ir liels problēmas arī savstarpējās spēlēs parasti. Es domāju, būs labs palīgs mums, un vēl viens spēlētājs rotācijā, kāpēc nē? Esat jau tikušies tagad tieši komandas sastāvā treniņos? Nē, šobrīd vēl neesam. Bet vakarā viņš būs uz spēli? Grūts jautājums. Mm-hmm. Skaidrs, un tad jāsaka klausītājiem, ka noteikti jānāk šovakar uz spēli, un tad jau redzēsim, vai būs mums iespēja iepazīties ar Miku Sokolovu vai vēl nē. Tā, tad sarunu turpināsim pēc nelielas muzikālās pauzes, tad mēs vairāk pievērsīsimies mūsu studijas otrajai viešņai, Ancei Zariņai. Atgriežamies ēterā. Atgādināšu, ka jūs klausāties raidījumu Bumba grozā un mūsu šīs dienas viesi ir basketbolists Mārtiņš Kravčenko un basketbola kluba Jēkabpils fizioterapeite Ance Zariņa. Ance, tu esi fizioterapeite mūsu komandai pirmo sezonu. Jā, šogad bija šī ir pirmā sezona pie profesionālās komandas un tā, bet nu pašlaik veiksmīgi. Pastāst lūdzu par savām gaitām pirms tu nokļūpi pie mums.
Vispār es esmu no Siguldas, un vienkārši, nu, apstākļu sakatības dēļ sanāca tā, ka es saņēmu vēstuli un uzaicinājumu, un es izdomāju izmantot, kādēļ gan nē. Esmu šeit. Par ko tu mācies tieši? Es vēl šobrīd mācos sporta akadēmijas 4. Kursā par fizioterapēti, un pēc tam plānoju arī būt konkrētāk izmācījies par sporta fizioterapēti, lai būtu lielāks iespējas arī pašā sportā palikt pēc tam. Pastāsti, Ance, kādi ir tavi galvenie pienākumi komandā? Rūpēties par basketbolistu veselības stāvokli, lai vienmēr viņam viss būtu kārtībā, lai nekas netrūkt no manas puses. Tas ir gan dzērieni, gan ledus un tā, ja nepieciešamība. Principā jau tā, lai viņam vienmēr būtu gatavi iziet laukumā. Vai tu arī iesaki kaut kādus vingrinājumus viņiem, palīdzi iztaipīties? Protams, redzi, protams, gan palīdzi iztaipīties, kā nu kuram vajag vai vajag vai nevajag, to mēs pašas vienojamies, gan arī vingrojam, ja nepieciešamība. Visu, ko vajag, to es viņiem palīdzu. Pastāsti, kas ir tie krāsainiem plāksteri dažreiz redzami spēlētājiem uz dažādām ķermeņa daļām? Tie ir kinezioteipi, kas īstenībā atvieglo diezgan manu darbu, jo tad, kad ir svaigi gūta trauma, tad ir vieglāk viņa dabūt uz laukumā ātrāk. Respektīvi, spēlētāji atgriezt laukumā ir daudz ātrāk iespējamība nekā, ja man būtu, ja man parasti būtu jāgaida kādas 5 dienas, tad es to varu dabūt arī 2 dienās gatavu. Sezona iet jau uz otru pusi, un kā tu jūties komandā, vai puiši tevi ir pieņēmuši kā savējo? Tas jau vairāk būtu jāprast Mārtiņam, bet šķiet, ka īstenībā jā, jau no pirmās nedēļas jau man diezgan gāja viegli, jo es domāju, ka man ir plusi tas, kas pat esmu basketbolista, kad es izprotu vairāk nekā cilvēks no malas, kas no sporta nekad neko nav darījis. Un es arī izprotu tos traumu specifiku vairāk, un tas man arī atvieglo visu komunikāciju un arī darbu ar viņiem. Tātad tu pats spēlē basketbolu, pastāsti lūdzu vairāk par to, cik ilgi un kādās komandās es spēlēju un ko šobrīd dari? Es īstenībā tā nopietnāk pievērsos pirms kādiem 10 gadiem, tā nopietnāk. Bet principā esmu spēlējusi gan jaunas sistēmā, gan arī pēc tam augstākajā līgā Latvijā. Un labākais sasniegums, protams, man ir bronzas medaļa Latvijas universitātes sastāvā 10. 11. Gada sezonā. Un šobrīd ir tā, ka es spēlēju Jēkabpils meiteņu komandā, kur spēlē Latgales līgā. Un nākušas vēdien cīnīsimies par sudraba medaļām. Lieliski panākumi. Nav tā kādreiz, ka tev gribas pamācīt mūsu puišu vai aizrādīt viņiem kaut ko basketbolu spēlē? Nē, nu šad tad liekas, ka es sūdiņas metu labāk par viņiem. Bet nu tas tikai šad tad. Bet, nu, princips ir tāds, nu, protams, ka es to pārdzīvoju par katru epizodu, jo, nu, es to visu izprotu un liekas, ka ko tu dari, nu, šeit, bet, nu, no laukuma jau labāk redzams, ko darīt, kā darīt, nekā no malas. Mārtiņ, kā tu vērti Ances darbu? Ances darbu es vērtēju pozitīvi, tāpēc viņi mums daudz palīdz, ja ir kādas vajadzības vai kādi jautājumi, tu vienmēr var Ancei visu prasīt, un viņi vienmēr zinās, ko tev atbildēt un kā tev palīdzēt. Vai arī ja viņi varbūt kādreiz nezinās, tad viņi noskaidros to, tas tam tāpat tev palīdzēs. Bet jūs tā kā vienmēr klausat, ja viņi saka, ka vajag iet uz kaut kādām masāžām vai uz kaut kādām procedūrām, jūs vienmēr ejat un vingrojat, kā viņi liek, kāds ir? Nu, cenšamies, protams, izpildīt to, ko viņi saka, jā, bet parasti arī pats spēlētājs jau atbild tā kā par to, cik viņš ir gatavs un vai viņam kaut kas sāp vai nesāp, tā kā to galu lēmu jau tu pats pieņem. Tātad, dargie klausītāji, šovakar nākamā spēle, un tā notiks jau šeit, Jēkabpils sporta namā. Un šoreiz basketbola klubs Jēkabpils savā laukumā uzņems Latvijas universitātes komandu. Mārtiņ, esat gatavi šovakar uzvarēt? Jā, protams, par visiem 100%. Ance, visi veseli, visi gatavi iziet laukumā. Kā ir ar traumām? Šodien nespēlēs Miša, jo viņš ir satraumējis muguru saldus spēlē, bet pārējie visi ir veseli un būs gatavi doties. Mārtiņ, kādas ir varbūt studentu stiprākās puses? Kas jums varētu sagādāt lielākās problēmas šovakar? Nu, problēmas droši vien varētu sagādāt tas, ka nu, mūsu garajiem spēlētājiem tas problēmas sagādāt, jo viņiem nav tāda izteikti garo spēlētāja, varbūt tur viens, divi. Un līdz ar to viņam aizsardzībā ir grūtāk izskriet līdz tiem mazajiem spēlētājiem. Bet nu, tā vispār Latvijas universitātes komanda tāda ļoti agresīva, kas cīnās pa katru centimetru un visu 40 minūtes, tā kā mēs nedrīkstam nevienu brīdi aslābināties, lai
nerastos nekādi jautājumi par uzvarētāju. Nu, katrā ziņā noteikti novēlam šovakar uzvaru, un, dargie klausītāji, aicinām arī jūs šovakar pusē astoņos uz spēli Sportanamā. Atbalstīsim mūsu basketbola komandu Jēkabpils. Bet tagad raidījuma noslēgumā laiks ir konkursam. Pagājušajā raidījumā Pavels Veselovs uzdeva jautājumu, kurš ir BK Jēkabpils komandas labākais rezultatīvo piespēļu dalītājs BBL kausā? Un pareizā atbilde ir, protams, ka tas ir mūsu saspēles vadītājs Rinalds Sirsniņš ar vidēji 4,8 piespēlēm spēlē. Un tagad izlozēsim laimīgo basketbola bumbas ieguvēju. Ance, izlozē lūdzu vienu no pareizu atbilžu iesūtītājiem. Un laimīgā uzvarētāja ir Līga Lucianova. Apsveicam Līgu, pēc redzījuma noteikti ar viņu sazināsimies, lai vienotos par to, kā viņai atdot basketbola bumbu. Šīs dienas jautājumu lūkšu uzdot Mārtiņam. Mārtiņa, lūdzu. Tātad, cik uzvaras mūsu komanda ir izcīnījuši, kopš ir galvenā trenera amatā Igors Miglnieks un trenera asistents Redmunds Valeiko? BBL vai LBL? Abās līgās, lai būtu grūtāks jautājums. Skaidrs, tātad, dargie klausītāji, jautājums. Cik basketbola klubs Jēkabpils ir izcīnījuši uzvaras BBL un LBL kopš trenera amatā stājies Igors Miglnieks un trenera asistenta amatā Edmunds Valeiko? Sūtiet savas atbildes uz e-pasta adresi studija@radio1.lv un jau nākamajā raidījumā uzzināsim tātad gan pareizu atbildi, gan arī to, kurš ir laimējis kārtējo skaisto un atsparīgo basketbola bumbu. Un tas arī, dargie draugi, šīs dienas raidījumā ir viss. Paldies mūsu šodienas studijas viesiem, ka viņi paviesojās pie mums. Paldies, Ance, paldies, Mārtiņ. Bet jūs, dargie klausītāji, noteikti šovakar esat laipni gaidīti Jēkabpils Sportanamā. Un nākam trešdien tiksimies atkal kārtējā raidījumā Bumba grozā. Paldies, visu labu! Trešdienās, 16:10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums saspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 16:19 un svētdienās, 16:11. Neviens nespējas atturēt mūs! Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LD Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Mikor un akciju sabiedrība LNK Industries.